Tātad vispārējā daļa ievads finanšu tiesībās, valsts tātad loma. Valsts ir tā, kas veido šo finanšu tiesību jautājumus. Tātad, un ir redzat, ka ir divi dažādi budžeti, kad ir valstī budžets, gan arī Rīgas pilsētai, Cēsu novadam, Jūrmālas valsts pilsētai arī varbūt savu budžetu. Tad otra liela tēma ir par iestādēm un institūcijām. Iestādes vairāk ir latvisks termins un vairāk attiecās uz valsts pārvaldes iestādēm, kaut gan ir institūcija plašāks, tātad termins latīņu valodas. Un šīs institūcijas var salīt divos blokos. Tie, kas uzrauga pašu tirgu, uzrauga un kontrolē, un tie, kas piedalās tirgu. Tātad vieni, kas ir spēlētāji aktīvie, otri tā kā tiesneši tātad vērtē un uzraug šo spēli. Tātad spēlētāji ir gan nacionālie, tātad mūsu nacionālie rezidenti, un, protams, ir arī nerezidenti vai starptautiskie vai globālie spēlētāji. Tāpat arī uzraugi ir tādi kā Starptautiskais valūtas fonds vai arī dažādi tātad pasaules banka, vai arī dažādi citi attiecības ANO un citi attiecīgi starptautiskie spēlētāji. Un ir nacionāli uzraugi, kas realizē šo statusu. Tātad